Ienimiet vietas. Uzmanību. Un tā distancē devās pēdējie dalībnieki šīs dienas sacensību programmā.
paldies visiem par centību, cīņas, sparu, kvalitatīvu atpūšieties un tiekamies rīt 11.00, kad distancē dosies juniori 150 metru barjeras. Kui sama moodi teid võin vahele jätta. Ruumi oli nii, et tapab. Stadion rekord 120 metri ja nasjevje teemi 5 minutes 09.06 sekundes. Un tās autori ir Anna Titova, Rīga. Stadium record in 800 meters sprint is 2.09.06 and the author of it many days ago that I have so many of them. Ah!
Pozīcijas uzņēmēja dalībnieks ar 21. numuru Dāvīds Černevski, Igaunija. Jānis Baltāns no Latvijas Vienības.